Kā pūce uzzināja, kas ir diena? Mežā dzīvoja pūce. Dienā viņa gulēja. Naktī pūce devās medībās. Tik viena doma pūcei nedeva mieru. Kas mežā notiek pa dienu? Zīlīte. Pūcei kaimiņos dzīvoja zīlīte. Pūce sagaidīja vakaru un laidās ciemos. Zīlīte baroja savus mazuļus. Zīlīte, pastāsti, kas notiek mežā pa dienu? Lūdza pūce. Vai, pūcīt, man dienā nav laika skatīties apkārt. Jāmeklē barība bērniņiem. Redz, cik viņa ēdelīga. Kurš man to varētu pastāstīt, nerimās pūce? Meklē dzēguzi, tā pati savus bērnus nebaro. Varbūt varēs tev ko pastāstīt, atteica zīlīte. Dzeguze. Pūce laidās meklēt dzeguzi. Viņa to ieraudzīja tupam svešā ligzdā. Ko tu tur dari? Vaicāja pūce. Dzeguze satrūkās un teica. Nebaidi mani, es dēju olu. Man jāsteidzas, drīz būs klāt ligzdas saimnieki. Pastāsti man, kas mežā notiek dienā, prasīja pūce. Mežā pa dienu ir ļoti raibi. Atvaino, bet tu mani traucē. Pele. Kļuva tumšāks. Pūce atgriezās dobumā. Viņai gribējās ēst. Pūce modri vērās tumsā un ieklausījās. Pēkšņi kaut kas noķebēja zālē. Pūce strauji metās lejā. Caps! Viņai nagos spirinājās sīka pele. Pūcīt, laid mani vaļā, lūdzās pele. Man gribas ēst. Pūcīt, nēd mani, varbūt varu tev kā palīdzēt. Labi, teica pūce, pastāsti, kas mežā notiek dienā. Atlaid mani, tad pastāstīšu, atbildēja pele. Pūce palaida pele vaļā. Tā ieskrēja biezākā zāles puduri un teica. Es guļu ļoti maz. Man jābūt uzmanīgai. Visu laiku. Apkārt ir daudz ienaidnieku. Diena mežā ir palēka un nedroša. Paldies, ka palaidi mani. Ātri norunāja pele un pazuda tumšajā zālē. Lapsa. Lēni pūce laidās pa mežu. Viņa vērīgi skatījās apkārt un domāja, ko darīt, pie kā vēl aizlidot. Piepeši kaut kas rūzgans nozibēja krūmos. Lapsa bija saodusi zaķi. Nu zaglīgi lavījās pa tā pēdām. Pūce strauji laidās lejup. Lapsa tikko pagūp palēkt sānis. Vai traka palikusi? Lapsa dusmīgi uzrēja pūcei. Sveika, lapsiņ, vai dodies medībās? Jautāja pūce, nošteižoties uz zara, lapsai virs galvas. Tu mani iztraucēji, dusmojās lapsa. Nu vairs to garausi nepanākšu. Nekas, lapsiņ, es arī neesmu ēdusi. Nedusmojies, labāk pastāsti, kas notiek mežā pa dienu? Samierinošā balsī teica pūce. Lapsa pievēra acis un sāka stāstīt. Pa dienu mežā ir zaļi. Putniņi čivina, zvēriņi čabina. Spēj tik izvēlēties, kuru ķert pirmo. Ņam, ņam. Tad apklusa un paskatījās uz pūci. Kāpēc jautā, vai gribi mainīt savu režīmu? Pūce neatbildēja, savēcināja spārnus un prom bija.
Saule. Kļuva arvien tumšāks. Pūce uzlaidās koku galotnē. Tālumā varēja redzēt, kā liela koša bumba grima mākoņos. Tā bija saule. Vasaras vakaros saule vēlu gāja gulēt. Dažreiz tāpat sagaidīja mēnesi. Pūce zināja, ka saule draudzēs ar dienu. Rīt lidošu pie kamenēm, tās ir gudras, tāpat kā pūces. Varbūt pastāstīs ko interesantu, nodomāja pūce. Tad viņa pacēlās spārnos un devās medībās. Kamene. Nākamajā dienā pūce gulēja nemierīgi. Viņa nedrīkstēja nokavēt. Tad nebūs ar ko parunāt. Saule vēl nebija norietējusi, kad pūce devās ceļā. Lūk, jau pļaviņa, kamene steidza no ziediem ievākt nektāru, kamēr saules stari sildīja zemi. Pūce iekārtojās ēnainākā vietā. Netālu kāda kamenīte nosēdās uz košas puķes. Kamenīt, nebaidies, es esmu pūce. Vēlos tev uzdot vienu jautājumu. Pūce uzrunāja kameni. Kamene pagriezās uz pūces pusi un savēcināja spārniņus. Nelido prom, gribu tikai uzzināt, kāda ir diena, pūce steidzīgi turpināja. Es no tevis nebaidos, tikai pirmo reizi tuvumā redzu tik lielu putnu. Cik tev ir platas acis, kamene brīnījās. Tad teica, mana diena ir saulaina un darbīga. Es tiekos ar smaržīgiem ziediem. Man patīk diena, bet nu gan steigšos, kļūst tumšs. Pūce patencināja kameni un arī devās prom. Pūce. Pūce atgriezās dobumā. Nu viņai bija, ko padomāt. Zīlītei diena ir rūpju pilna. Pelei pelēka un nedroša. Dzegūzei raiba. Lapsai zaļa un trauksmaina. Kamenei saulaina un darbīga. Kā gan diena var būt tik dažāda? Kam ticēt? Man nakts ir raiba, man nakts ir darbīga, naktī ir skaisti, nakts ir mana diena. Pūce beidza domāt, izlīda no dobuma un aizlaidās savā naktī. Un tu, mazo draudziņ, kad noklausīsies pasaciņu, pastāsti par savu dienu.